Jebkuras saimnieces sapnis ir ērta un funkcionāla virtuve. Lai apmierinātu dažādas klientu vēlmes un gaumes, katram nepieciešama individuāla pieeja. Latvijas kompānija SKD Māja, kuras partneris ir Anglijas firma Tinio Design, piedāvā kvalitatīvas mūsdienīgas angļu firmas Barbidž un vācu zīmola Schroeder Kuchen virtuves mēbeles. Tā modernā sistēma. Tās ir moduļu sistēmas, jaunas tehnoloģijas un jauni materiāli. Piedāvājam akrila, kokmateriāla, finiera skaidras plākšņu, MDF materiālus. Furnitūra un fasāžu virsmas ir ļoti kvalitatīvas. Daudzi klienti domā, ka tas ir stikls, bet tā ir akrila virsma. Это не стекло, это акриловая поверхность. Schroeder virtuves sistēmas un iebūvējamie mehānismi ļauj ļoti ergonomiski izmantot telpu. Pieejamas vairāk nekā 100 dažādas fasāžu krāsas, gan glancētas, gan matētas. Tradicionālu vērtību cīnītājiem noteikti patiks klasiskā angļu stila virtuve. Fabrika Barbidž ražo gan klasiska, gan modernā stila virtuves mēbeles. Ļoti populāras ir Provansas stila virtuves. Ozola un oša fasādes rada bagātīgu un dišciltīgu iespaidu. Komplektā iespējams pasūtīt virtuves virsmu no dažādiem mākslīgiem vai dabīgiem materiāliem. Liela santehnikas izvēle, moderna furnitūra un sadzīves tehnika ļauj realizēt jebkuru pasūtītāju ieceri. Kompānija SKD Māja garantē kvalitatīvu virtuves iekārtas uzstādīšanu gan sēriju veida dzīvokļos, gan individuālos projektos. Viss sākas ar projektu. Sākumā meistars ierodas un veic objektā nepieciešamos mērījumus, pēc tam tiek piedāvāts dizaina risinājums un skices. Pēc kopējas apspriešanās mēs konstruējam, iesakām klientam ērtāko risinājumu, pastāstām par mūsu mēbeļu priekšrocībām. Kompānija SKD Māja jums palīdzēs iekārtot ne tikai virtuve, bet arī lielāko daļu mājas. Piedāvājam bīdāmās skapju sistēmas, koka, alumīnija, PVC logus. Piedāvājam arī rulonveida un vertikālās žalūzijas, moskītu aizsargtīklus. Oktobra īpašais piedāvājums – bezmaksas virtuves projektēšana un mērījumu veikšana objektām.